Sveiki! Par ko gribēju parunāt šodien ir neopagānisms un tas, kā mēs to uztveram kā praksi un kā reliģiju. Vārds reliģija ļoti daudziem nepatīk saistībā ar šo. Daudz gribu teikt ticība, citi vienkārši atsakās no jebkāda apraksta. Taču būsiet pamanījuši, ka pēdējā laikā es runāju garus podkāsta stila, tā kā video, es tur esmu redzama, bet par tām lietām, kas vairāk izklausās reliģiskas, lai gan viņas var būt ļoti praktiskas. Caur to mēs, caur saiknī ar būtnēm, ar šiem te gariem, caur savas būtības atrašanu, mēs arī varam veikt ļoti praktisku, ļoti, ko daudz sauc reālu maģiju. Man reāla maģija ir arī, ko es vienmēr uzsveru, piedzīvot kaut ko. Redzēt, visumu, saplūst ar visumu, sajust garus, redzēt, kā dzīvo citas dzīvības formas, izjust koku enerģiju. Man tas viss ir realitāte. Bet daudziem šķiet, ka tas ir tādas nesvarīgas lietas. Tātad, protams, ka neopagānisms pastāv divās galvenajās formās. Viens ir, es tomēr lietoju šo vārdu reliģija, kas lai gan daudziem nepatīk, bet man šķiet, ka mums nav no tā jābēg projām, ka neopagānisms daudziem ir reliģija. Un arī man, es nebaidos no šī vārda. Var teikt ticība, var teikt kā grib. Bet es teikšu reliģija. Un otrs ir prakšu kopums. Un praktiskas darbības. Ir dažādi, ir jānošķira maģija no reliģijas. Neopagāniskā maģija var nebūt saistīta ar neopagānismu kā ar reliģiju. Kaut kāda zināma saikne tur būs, bet jūs viņu varat nepraktizēt kā reliģiju. Jūs varat praktizēt tikai konkrētu mērķu sasniegšanai. Un jums var pat nebūt saikne ne ar kādiem gariem, personificētiem vai ar dievībām. Vai arī jums var būt saikne, bet ļoti nereliģiskā veidā. Jūs varat nesinēt arī gada reta svētkus, kas vainās jūsu maģiju, bet, ja jūs nodarbojaties neopagānisko maģiju. Bet būtībā neopagānisko maģiju var praktizēt atšķirti no viņas kā no reliģijas. Un tas ir tas, ko jūs cilvēki ļoti bieži gribat no manis. Tas ir tas, ko jūs nākat mācīties. Tas ir tas, ko jūs vēlaties no maniem video. Tas ir galvenokārt tas, ko jūs vēlaties no maniem ierakstiem Facebook. Tikko kā ir ļoti konkrēti praktiski padomi. Ņemiet tādu zālīti, sasieniet tādā kūlītī, pakariet tur virs durvīm, ja? Tad uzreiz ir kaut kādi jautājumi, uzreiz ir daudz laiku, uzreiz ir uzmanība, cilvēki to grib. Tas ir vienkārši. Bet, ja mēs atmetam garīgumu, tā kā angliski saka religion and spirituality, mēs varam teikt, ka labi spirituality, bet garīgums, ja? Ja mēs atmetam garīgos aspektus, kas ir iekļauti neopagānisma maģijas praksē, tas vājina mūsu maģiju. Tīri praktiski, ja jums neinteresē nekas par visumu. Jums ir vienalga, kas notiek ar planētām, jums ir vienalga, ka pastāv tādas fejas, jums tas viss ir vienalga, vienīgais, ko jūs gribat, ir praktiskais. Tā kā jūs gribat savā dzīvē to un šito. Jūs gribat veselību, jūs gribat naudu, jūs gribat skaistumu, jūs gribat mīlestību, jūs gribat aizsargāties no sliktām enerģijām, lai jums nebūtu nelaimes. Jūs gribat, tas jūs saprotat, ja, praktiskas lietas, jums pilnīgi neinteresē nekas cits. Jūs vienalga aplaupat sevi ar to, ka jūs atraujat sevi no neopagānisma reliģiskajiem aspektiem. Un tā ir tā bīstamība, ja man interesētu tikai tas, cik man cilvēki seko un tas, cik daudz skatās video. Tos garos video cilvēki, es redzu, liela daļa nenoskatās līdz beigām, bet ir kas noskatās, kuri man saka, es esmu noskatījusies un pēc noskatījusies, bet mans vīrs sēd skatīties. Bet jūs sevi aplaupat tiešām un saslēdzoties ar to, ka jūs saprotat pasaules kārtību,
Jūs saprotat, no kurienes jums nāk tas spēks. Jūs saprotat, kas būs tālāk. Jūs saprotat, no kurienes jūs esat nākuši, saprotat savas dzīves uzdevumu. Jūs saprotat, no kā jūs sastāvat, no kādām daļām. Jūs saprotat, kas ir jūsu palīgi tā, bet pa īstam nevis. Man spēka dzīvnieks ir vilks. Tāpēc, ka lielākai daļai ir vilks, un tāpēc, ka tas ir trendīgi, un tāpēc man tā liekas, ka man ir, un tad es tā izvēlos, jā. Vai pat es kaut kādā vīzijā, kaut kur tur man likās, ka vilks, un gan jau, ka ir, jā. Un tad es pasaku, es piesaucu savu vilka garu. Tīri pīri. Ko tu zini par savu vilku garu? Tev ir attiecības ar viņu? Tu viņu pazīsti? Liekas, jau nē. Un man ir tā, ka es esmu tik ļoti daudz stāstījis par tām praktiskajām lietām, ļoti daudz. Es saku, viss mans YouTube kanāls ir pilns, es varētu sākt vēlreiz, tā kā ļoti daudz kanāls ir citā dara, viņi sāk vēlreiz to pašu atgramot. Citā kvalitātē, jo pirms es augusi, es kaut ko pateikšu citādāk, jā, bet tie pamati nav mainījušies, jūs varat iet atpakaļ un skatīties visu no sākuma, jā, kursu, gan arī atsevišķos video, visu tā kā, tur visa informācija ir. Teiksim tā, man ir ļoti maz ko palicis dot, ko jebkurš var izdarīt. Ja jūs vienkārši atnākat un jūs gribat, ar vismazāko kaut kādu, vismazāko darbu izdarīt kaut kādas lietas, ir lietas, ko var. Ētriskās eļļas, augi, vienkāršas meditācijas, kaut kādas krāsiņu enerģijas, akmeņi, daudz, ko jūs varat, un tur ir pilns mans kanāls ir ar šādu informāciju, ko jūs varat izmantot, bet jāsaka, ka man vairs tik daudz nav ko dot. Ir, bet vēl no otras puses es vairs īsti negribu. Man ir atpanicis, jā, tāpēc, ka tā tēma ir diezgan izsmelta, jo tas, cik cilvēki neieejot tur dziļāk, saglabāja tikai praktisko, cik viņi var izdarīt, tas ir ierobežots apjoms. Un es redzu, ka cilvēki negrib iet tajā tālāk un dziļāk. Taču, kas ir mana lieta šobrīd? Es, kad pirmo reizi stājos Vikas kopā, es ļoti negribēju, lai mums, vismaz 2 reizes mēģināju. Vienreiz bija pilnīgs fails, jo cilvēki vienkārši skatījās tikai uz mani, gaidīja no manis pilnīgi visu, jā, un nebija īstenībā diezko ieinteresēti, tas bija vairāk, kaut ko mēs patusēsimies, jā. Otrureiz tas bija nopietni, mēs darījām nopietnu maģiju. Bet es abas šīs reizes es negribēju būt galvenā. Un ja pirmajā reizē man, diemžēl, sanāca pilnībā, jo neviens negribēja uzņemties nekādu atbildību, nekādu pat līdzdalību līdz galam. Vienkārši, tā kā saņemt no manis gan kā skolnieki, jā. Tad otrajā reizē mēs bijām 2. Un es gribēju demokrātiju, es gribēju, lai mēs vienkārši kopā daram, jo ir arī tādas Vikas kopas. Tā, es esmu mazliet izkustējusies un pārvietojis gaismu, jo man sāka darboties centrifuga veļas mašīnai. Es nesaprotu, kādā sakarā es sāku ierakstīt video, kad es zināju, ka būs centrifuga. Bet tā un tur ir. Man nācās nogaidīt, un tāpēc te ir bijis ilgāks caurums, kur es jau bišķi aizmirstu tieši, ko es tikko teicu. Bet es laikam teicu vārdus, bet es esmu sapratusi. Tātad es esmu sapratusi, ka es esmu beidzot tādā brieduma pakāpē, ka es varu kā augstā priesteriene vadīt kopu pati. Un tādas kopas arī pastāv, un viņu īstenībā ir vairāk nekā demokrātisko kopu, kur, tā varbūt ir grūti teikt demokrātiskā, tā kā vienlīdzīgā pilnībā, kur visu izsver kopā. Es esmu gatava veidot jaunu raganu kopu, bet tikai tādā veidā, ka es esmu augstā priesteriene, kas ir izplatītākais variants, kad ir priesteris un priesteriene 2 cilvēki. Un šī kopa varētu daļai pastāvēt arī virtuālajā vidē tiem, kuri nevar pilnībā pievienoties. Jo ir tā, ka es gan šobrīd vēl atrodos Jēkabpilī, bet es pārcelšos tuvāk Rīgai uz Robežu novadu. Atkal es jau tur dzīvoju Robežu novadā. Un pie manis varēs arī atbraukt ciemos pat ar Rīgas satiksmes autobusu.
Bet tas būtu tiem, kuri, protams, ir vai nu Robežu novadam tuvu vai Rīgā, un varētu notikt meditācijas, vadītās meditācijas, kas būtu vispār publiskas visiem, bet viņas notiktu reizē, tātad, jo laiks vieno, labāk ir piedalīties šajā meditācijā, esot kopā ar citiem reizē, kur arī ir čata daļa, kurā mēs varam no sākuma, kamēr gaidām visu parādamies, vienkārši pačatoties, ja, tā kā es runāju, jūs čatojaties, un pēc tam čatā jūs varat dalīties ar mani, tā kā pateikt, kā jūs jūtāties, es varu atbildēt vēl uz kādiem jautājumiem, ja, tā kā, nu, tādā veidā. Varētu būt slēgtie pasākumi, kuros piedalās tikai tie, kuri atrodas manā kopā, neopagāniskajā kopā, raganu kopā. Un tas noteikti būtu pasākums, kurā es ar cilvēkiem nodarbotos arī atsevišķi. Es nebaidītos kādam pateikt, labāk esi ārējā lokā, nāc uz publiskajām lietām, bet iekšējām lokam tu īsti neesi gatavs vai gatava. Jo ir ļoti daudz cilvēku, kuri vienkārši nevēlas ieguldīt darbu un laiku. Un es nevēlos vairs ar tādām lietām ņemties. Tātad, ja jums ir interese praktizēt neopagānismu, pieredzējušas skolotājas vadībā, šobrīd es sevi jau par tādu uzskatu, ir tas brīdis pienācis, kad es vairs negaidu mācīties no citiem, kad, protams, es to varu darīt, un es to daru vēl aizvien. Šodien pat atklāju interesantu YouTube kanālu, kur es varu iegūt informāciju, kas man likās ļoti interesanta. Bet arī no cilvēkiem noteikti var mācīties. Taču šajā pasākumā tā būšu es, kura vadīs pasākumus. Es noteikti būšu gatava ieklausīties un ļoti novērtēšu iniciatīvu un jautājumus, arī dalīšanos, arī, jā, jau kādu veidu iesaisti, tā kā ļoti būtu aicināta. Taču, ja jums ir interese būt iekšā raganu kopā, kurā mēs darām arī ļoti praktiskas lietas, taču liekot kopā enerģiju, tās lietas praktiskās var būt daudz spēcīgākas kopā. Tas nenozīmē, ka mums visiem ir jātic pilnīgi vienai lietai. Tas nenozīmē, ka mums ir jāseko vieniem un tiem pašiem dieviem. Tas nenozīmē, ka jums nevar būt pilnīgi citas lietas ārpus. Jūs varat iet uz jebkādām reiki, jogas, meditāciju, nezinu, kādām arī pat reliģiskajām. Jūs pat varat iet uz baznīcu, jo jums tas kaut kādā iemesla dēļ patīk. Jūs varat iet uz budistu templi, jūs varat iet nezinu, ko darīt. Ja? Tas viss ir savienojams ar neopagānismu praktizēšanu. Jums var būt arī kaut kādi konfliktējuši uzskati ar mani, kas varbūt neatiecās tīri uz reliģisko, bet tur būs tā, ka tad mums būs jāparunā par to, ja, jo ir lietas, ko es netolerēju. Ir atkal lietas, ar kurām es varu sadzīvot, ka mums ir pilnīgi dažāds viedoklis. Tātad es būtu gatava veidot šādu pasākumu, kur mēs praktizētu neopagānismu kā reliģiju arī. Tas tātad nozīmētu diezgan lielu pievēršanos gadarata svētkiem un arī manu individuālu darbu ar jums vai klātienē Robežu novadā vai kopīgos videozvanos vai individuālos videozvanos vai jūs ierodaties pie manis individuāli, lai mācītos. Es esmu beidzot tiešām tajā brīdī, kā es teicu, es esmu Annas periodā, es esmu izgājusi pat cauri tādām lietām, ko būtu grūti izdarīt, ja mana dzīve būtu bijusi pēdējā laikā vieglāka. Man ļoti nepatīk to atzīt, bet ir lietas, ko var iemācīties tikai caur smago. Vismaz es. Varbūt kāds cits tās būtu iemācījies citādāk. Katrā ziņā man ir bijis periods, kas man ir atvēris acis uz ļoti daudz ko. Taču mans piegājiens būs mans.
es nemācīšu nevienu konkrētu tradīciju. Tā nebūs arī ferī tradīcija, jo man nav tiesība mācīt ferī tradīciju nevienam. Es varu pati praktizēt, cik tālu es zinu no grāmatām, un tāpat kā jūs. Visu, ko es vēlos no ferī tradīcijas, taču es nevaru mācīt nevienam, un to es arī netaisos darīt. Es varu mācīt elementus, es varu izstāstīt, kas ir rakstīts kaut kādās grāmatās, ja, bet es nevaru mācīt jums ferī tradīciju. Tas būs mans novirziens, mans personīgais, kurā mēs varam vienoties. Tātad, laipni lūgti tie, kuri vēlas patiešām atklāt savu iekšējo neopagānisko maģiju, dabisko maģiju, ar dabas pasauli saistīto maģiju, ar feju pasauli saistīto maģiju, arī ar augšējām pasaulēm es tās pilnībā neizslēdzu nekādā gadījumā. Pirms tam mēs varam runāt personīgi, mēs varam runāt kopā. Tas viss ir izrunājums, ja jums ir kaut kādi jautājumi, varat pie manis vērsties. Es pat nezinu, vai kaut kas sanāks, jo cilvēku ir ļoti maz, ja kuriem interesē. Es esmu ļoti daudziem mācījusi. Un ir bijuši, ka ir gribējuši pieteikties kopā, bet tajā brīdī es nebiju gatava vispār nekādai kopā, jo es zināju, ka ja vien es neatradīšu vēl kādu cilvēku, kā tā otra sieviete, ko mēs bijām manā Vikas kopā, kura arī uzņēmās atbildību, kuru mēs ar te kopā vadījām, lai gan tas nebija tā vārdos pirms pateikts, jā. Ja vien es neatrastu kādu tādu cilvēku, es vienkārši nebiju gatava viena pati vilkt to pasākumu, bet šobrīd esmu gatava to darīt viena pati, un ja jūs saskatāt kaut ko šajās manās mācībās, un manā arī kursā, un visā tajā, ko es saku, piesakieties, kaut kā parunāties. Parunāties klātienē ar mani varēs sākot ar māju, droši vien pašā sākumā man tur būs jāievācās, jāsakārto, bla, jā, bet arī jau pat sākot jau ar dienu, kad šis video tiks publicēts, varat ar mani sarunāt video zvanu. Es pagaidām vislabāk lietoju Messengers, neesmu apgūst, kā vispār var izmantot Zoom. Es esmu tā kā, kad man atsūt linku, un tad es pieskos. Bet es to noteikti arī mācīties, mēs varam izdomāt, kurā platformā mēs ko tur daram, ja. Tas viss ir izdomājums. Discords ir vēl viens variants, bet to daudzi neizmanto. Mēs tās lietas ir izdomāt. Es nevēlos jūs pievērst savai reliģijai, kaut kādai savai, tur, kur es esmu kaut kādā guru vietā, centrā, kur mani pielūdz. Es zinu, ka ļoti daudz cilvēki, tad, kad kāds piedāvā šādu grupu vadīt, kas ir reliģiska grupa, uzskata, ka es tagad būšu pielūgsmes objekts. Nē, es būšu pat mazāk nekā mācītājs kancelē. Es mēģināšu pēc iespējas vadīt jūs tuvāk jums pašiem. Un es zinu, ka cilvēki to saka. Dažādi kultu līderi to saka. Bet es nezinu, ja jūs man sekojat kaut kādu laiku, man liekas, vajadzēja būt pilnīgi skaidram, ka es neesmu tāda veida persona. Un pie pirmās sajūtas, ka jums kaut kas nepatīk, jūs varat pazust. Tā kā es nezinu, kas iznāks no tā visa. Varbūt, ka nekas. Es esmu pilnīgā mierā arī ar to. Ir maģijas veidi, ko var praktizēt pilnīgā atrautībā no jebkādiem reliģiskajiem aspektiem, no jebkādas kopienas, no pilnīgi jebkā. Neopagāniskā maģija nav tāda veida maģija, kuru visveiksmīgāk var praktizēt, nepievēršoties rituāliem, kopienai, mācībām, saiknei ar citiem. To var darīt viens arī ļoti veiksmīgi pat. Bet kopā ir kaut kas, vai pat nezinu, vai izdosies izveidot īstu kopu, kas būtu tiešām ļoti cieša apvienība, kuras lietas logoties netiek nestas pat ārpusē, ja vai kaut kas tāds izdotos, nezinu. Bet apvienība kaut kāda, kurā mēs kopā mācāmies. Un es pirms mācīšos no jums, jo īstenībā kāda ir mana motivācija,
Es vēlos garīgu stimulāciju, intelektuālu stimulāciju, emocionālu mijiedarbību ar cilvēkiem, kuriem arī interesē šīs garīgās lietas. Un visvairāk, protams, no neopagāniskā aspekta. Var likt klāt arī citu. Un redzēs, kas mums iznāks, bet, jā, es esmu pārkāpusi ļoti lielu slieksni, kurā es esmu beidzot gatava mācīt, kā īsta skolotāja. Un es zinu, ka es to varu. Es varu ne tikai mācīt kursos, kur jūs vienkārši praktizēt pēc tam, kā jūs vēlaties, es varu arī vadīt ar atsevišķu individuālu padomu. Es varu vadīt pat īstu kopu, ja kaut kas tāds izveidotos. Ja tas ir maz ticams, bet iespējams. Es nezinu, cik ir cilvēki, kas tiešām to vēlas. Tātad dodiet ziņu. Kur man var dot ziņu ir vislabāk ir, jā, ja jūs lietojat Facebooku, Ragana Līgo lapa, var atstāt šeit komentāru, ja jūs nelietojat Facebooku, tad sarunāsim, kā to darīt. Varbūt es izveidošu tad jaunu e-pastu, kā sazināties, jo es nevēlos dot sev vienkārši parasto ikdienas e-pastu, kurš man jau ir gadiem, es nevēlos viņu mainīt, ja tā kā jāizveidot jauns e-pasts. Ja būs cilvēki, kuri negrib rakstīt man uz to Raganas lapu Facebookā, tad labi izdomāsim. Nezinu. Man ir čats, kurā mēs runājam par maģiskām lietām. Vienā brīdī, kad man bija izteikti slikti, un daudziem citiem arī bija, es tur vienā brīdī paņemsies diezgan liela čīkstava čatu. Bet ir Messengerī tātad kopčats cilvēkiem, kuri kaut ko praktizē no šīs neopagāniskās puses. Tas nav ļoti aktīvs čats, bet brīžiem izvēršas diezgan aktīvas sarunas. Varat arī vienkārši pievienoties tam. Bet tādā gadījumā es tiešām vēlēšos ar jums parunāt individuāli pirms tam, ja es jūs neesmu jau pamanījusi komentāros, piemēram, kaut kur, vai ja es jūs citādā veidā jau nezinu. Nu, redzēsim, kas sanāks. Es esmu mierā ar to, ka nesanāks nekas, līdz pat mierā ar to, ka sanāks ļoti cieša kopa, kas arī sanākas dzīvē kopā. Un visam pa vidu. Tā kā ceru uz sadarbību, ceru uz jaunām iepazīšanām, ceru uz to, ka varbūt izdosies satuvināties ar tiem cilvēkiem, kurus es zinu mazāk, bet varbūt mēs tagad pazīsim citu labāk. Kopēja maģija, kopēja prakse, kopēja augšana, kopēja mācīšanās. Tas ir tas, ko es vēlos, un kam es esmu atkal gatava. Ne tikai vienkārši kursiem, bet pat arī kopas vadīšanai. Tā kā uz tikšanos varbūt jums tas interesē.